Es viņam gribu pateikt paldies, ka viņš ir pacietīgs ar manīm, ka viņš mani iztur tad, kad es esmu kā vētra. Kā tu man nosauc vienreiz organizēta viesuļvētra? Organizēta viesuļvētra. Man ir jābūt un viss, ja? Tā kā tavai mammai arī bija tā, viņa saka, kaut asins padeguma, bet ir jābūt. Ja? Un tajā ziņā mēs ar Denisu mammu nu, ļoti līdzīgas bijām. Mamīte mums aizgāja rudenī, bet jā. Denis, tev mamma audzināja? Jā, es varētu teikt, ka galvenā persona manā dzīvē, dzīvā persona bija mamma. Un viņa bija tāds veco laiku ģenerālis. Viņai vienmēr bija tas dzīves krampis, ja? Tā ir tā vecā skola. Starp citu, viņa ir televīzijas cilvēks. Ja? Mamma nostrādāja 40 gadus Latvijas televīzijā, un viņa bija grima mākslinieks. Jā, Birute Magele. Pirmkārt, es redzēju, ka viņa dzīvoja priekš manis. Tagad es tikai to saprotu. Tad es to neredzēju. Tas skrējiens ir garš vienā dzīvē. Bet tu paspēji mammai pateikt? Paldies, tad, kad tu saprati un novērtēji, ko viņa ir darījusi. Es dzīvē uzdodu, nu pat nav jau tas laiks vairs ilgi pagājis. Viņa ir pavisam nesen aizgājusi debesīm, bet man šis jautājums ir, viņš parādās ir pa laikam, kad es apsēžos un es domāju, vai es biju labs dēls, vai es pateicu viņai paldies, kā tu man tagad saki, vai tu paspēji pateikt. Es nezinu, es ticu tam, es centos, es darīju. Man liekas, ka viņa tiešām nodzīvoja manu dzīvi. Pēdējos gadus viņa dzīvoja pilnīgi elpas vilcienā kopā ar mums. Un viņa jūta, ka viņa nu, aizies projām un viņa līdz pēdējām viņa ņēma vēl nu, Jasmīnu, mūsu meitu, un mācīja vēl, tad ar viņu lasīja, viņu izglītoja. Viņa tā jau, kad gulēja uz gultas, mēs, kad nācām stāstījām, viņa vienkārši raudāja, nu, vai no laimes, vai no nu, pārdzīvojuma kaut kāda, bet vienkārši viņa raudāja par to. Nu, paldies Dievam, mums bija daudz ko iepriecinoši viņai stāstīt. Viņa vienkārši ar sirdi dzīvoja mums līdzi.